Es vēlētos pieteikt Čirkara lektoru, Valdi, Valdi Zelču. Par Valdi īsumā ir tā, ka Valdis ir veselīgs dzīvesveida entuziasts, kurš ir ieguvis inženieru izglītību būvniecības fakultātē. Un viņš agrāk ir strādājis kā projektu vadītājs, taču sapratis, ka privātais bizness tomēr ir interesantāks, un arī šis veselīgais dzīvesveids viņu veda pie tā, ka kopā ar draugiem apmēram pirms 4 gadiem viņš dibināja tādu uzņēmumu kā Dabas stacija. Kāds zin, cik daudz vispār šeit zin, kur atrodas Dabas stacija? Jā, tā kā tie, kas nezinu, var pajautāt, tas īstenībā ļoti netālu no šejienes, tas ir veikals, kur var nopirkt dažādas veselīgas un bioloģiskas produktus. Un tur Valdis arī ir kā vadītājs un strādā ikdienā un attiecīgi stāstīs par savu pieredzi par to, kā viņam kā vadītājiem, kas ir svarīgi par šo produktivitāti. Un tas, ko Valdis pastāstīs vairāk tieši lekcijā, ir par kādu sistēmu, kur izmanto tūkstošiem cilvēku pasaulē, lai būtu sekmīgi ikdienas gaitās, kā arī par to, kā mēs varam vairāk laika veltīt radošām lietām, jo bieži vien ir tā, ka pārāk daudz laika aizņem kaut kādas ikdienas lietas, kuras mēs kaut ko kārtojam, citreiz pat saka tāda ugunsgrēka dzēšana. Bet Valdis mums pastāstīs, kā varam vairāk savu laiku sakārtot tā, lai vairāk laika veltītu tieši radošai domāšanai, kas būtībā ir pats interesantākais. Tad sagaidam Valdi un došu tev vārdu. Jā, paldies. Tā, ar nelielu atšķiršanos, tomēr prezentācijas ieslēdzām. Tā, jā. Šajā seminārā runāsim par produktivitāti. Un kas tad ir produktivitāte? Produktivitāte pēc tādas vienas definīcijas ir ražīgums, jēdziens, kas raksturo attiecības starp saražoto produktu vai pakalpojumu un resursiem, kas šim mērķim ir iztērēti. Resursi var būt dažādi – nauda, laiks, kādi izejvielas un cilvēku resursi un tā tālāk. Un skatīsimies, jā, kā tad izmantot tos resursus, kas mums tajā visefektīvākajā veidā, lai mēs spētu darboties produktīvāk. Un jāceras arī tad, kad skatīsimies dažādas metodes un tur veidus, kā būt produktīviem, jāceras, ka mēs esam dažādi. Vieniem ir, piemēram, viens liels darbs, kurš jāķerās klāt un tas jādara produktīvi. Citam ir ļoti daudz dažādi smalki darbi, piemēram, 50 e-pasti vai tur 100 zvani dienā jāizdara. Un katram tās metodes ir dažādas. Un katram jāatrod tas, kas jums personīgi būs tas, kas jūsu dzīvēs varētu visvairāk strādāt, būt tas, kas jums liek justies visi tādiem ražīgākajiem, visefektīvākajiem. Bet pirms mēs domājam vispār par tādu, kā darīt lietas labāk, kā darīt efektīvāk, kā būt produktīvākiem, mums vispirms jāsaprot, ko tad vispār darīt. Nevis, varbūt nesāksim tad tagad runāt, kā lietas izdarīt labāk, bet pirms mēs sākam par to runāt, daži brīži parunāsim par to, ko tad vispār mums vajadzētu darīt. Jo citreiz mums sanāk tā, kad mēs daram lietas ātrāk un efektīvāk, piemēram, kāpjam pa karjeras kāpnēm, kāpjam ātrāk, uz augšu kāpjam, un beigās mēs ieraugam, ka esam kāpuši neīstajās kāpnēs pie neīstās sienas. Un tā ir liela problēma mūsu dzīvēs. Nu un tā, es palūkšu jūs aizvert varbūt acis, iztēloties tādu situāciju, ko es jums aprakstīšu. Jā, jūs varat aizvērt acis, lai jums labāk jūs spētu iztēloties. Tā būs situācija par jums. Tātad, iztēlojieties, ka jūs braucat uz kāda mīļa cilvēka bērēm. Jūs tuvojaties tur kapličai un piebraucat ar mašīnu, redzat apkārt daudz tū cilvēku, draugi, kolēģi, tur ir kādi ģimenes locekļi. Jūs redzat patiesas tādas skumjas viņu sejās par to, kad viņi ir pazaudējuši kādu mīļu cilvēku. Tajā pašā laikā ir arī prieks, kad varēja pazīt šo cilvēku. Tagad jūs virzaties tur tālāk, ieiet, paskatāties zārkā, un tajā zārkā esat jūs. Jūs pēc 3 mēnešiem. Un tad jūs paskatāties programmā,
Tur ir mūzika skan, jūs skatāties programmā, un programmā rakstīts, kad runās četri cilvēki. Viens no cilvēkiem, kas runās, būs kāds jūsu ģimenes loceklis, kāds nākamais runātājs ir kāds jums tūs draugs. Tad jūs redzat, kad tur runās arī no jūsu darba vietas, kāds kolēģis. Un tad ceturtais runātājs ir no kādas, varbūt, baznīcas, kur jūs gājat, vai kādas organizācijas, kur jūs citiem kalpojāt un darījāt kaut ko labu. Jā, tagad jūs varat atvērt acis. Un šis tāds vingrinājums palīdz mums ieraudzīt lietas, tā, kas ir tas patiešām svarīgais mūsu dzīvēs, lai mēs varētu izvērtēt, kas ir tas, ko mēs tiešām gribam dzīvē sasniegt, kas ir tās vērtības, kas mums tiešām liekas vērtīgas, kas ir tas, ko šie cilvēki, vai tie ir ģimenes locekļi, ko jūs gribētu, lai viņi par jums runātu. Tad, kad jūs būšat dzīvojuši, strādājuši, ko jūs gribētu, lai par jums atcerētos. Jā, tas ir gan tās dzīves jomas. Katrā dzīves jomā mums ir cilvēki, arī darba kolēģi. Ko jūs gribat, lai darba kolēģi, kā viņi jūs ir redzējuši? Vai jūs esat viņus iedvesmojis, viņus pacēlis, iedrošinājis? Vai jūs izdarījāt kaut ko tādu, kas maina viņu dzīves uz labu? Ko jūs gribat sasniegt? Jā. Un tā ir vērtīgi pārdomāt, lai mēs redzam, kas tad ir tās patiesās vērtības mūsu dzīvēs, lai pēc tam, tad, kad mēs daram, mēs varam lietas izvērtēt, vai tas tiešām ir tas, kas man būtu jādara, vai tā ir tā siena, kur man būtu vispār jākāpj. Un, jā, un tad arī mēs varam virzīties uz priekšu, un ja mēs zināsim tās patiesās mūsu vērtības, tad nekādi ārēji apstākļi, vai kāds cits grib kaut ko no tevis, lai tu tur iesaisties vai izdari. Mums visiem daudz dažādu piedāvājumu no draugiem, no skolas, no katru dienu nāk dažādi piedāvājumi. Mums jāzina, kam pateikt nē un kam pateikt jā. Nesen es dzirdēju tādu ļoti labu salīdzinājumu, kā viena sieviete stāstīja, kā viņai vecmama mācīja. Un viņa stāstīja, ka vecmama viņai teikusi, vai tavs jā gadījumā nepaliek nevērtīgāks? Tu tik, vai nav tā, ka tu pārāk daudz cilvēkiem saki jā, un tavam jā zūd vērtība? Varbūt labāk saki vairāk nē, bet tavam jā paliks lielāka vērtība. Tu darīsi retāk, bet tu darīsi kvalitatīvāk, tevi cilvēki, tavam darbam būs lielāka vērtība. Un tāpat arī mums jāzina, kam pateikt jā, kam pateikt nē. Un to mēs varam izvērtēt, zinot tās patiesās vērtības, kas mums pēc kā vērtēt. Un arī par darbu runājot. Pirm varētu būt tāds salīdzinājums. Ir kāda ražotāju biznesa grupa, viņi virzās cauri džungļiem. Tie ražotāji, menedžeri tur kārtīgi strādā. Darbinieki cērt ar mačetēm cauri ceļu, cauri džungļiem. Menedžeri aizmugurē tur nodarbojas ar dažādām programmām, lai attīstītu fiziskos muskuļus, asinātu instrumentus un palīdzētu jebkādā veidā būt tiem strādniekiem produktīvākiem. Viņi virzās uz priekšu, viņi cērt to ceļu cauri džungļiem. Un ko dara vadītājs? Kas būtu jādara vadītājiem? Vadītājiem būtu jāuzkāp visaugstākajā kokā, kas ir tajos džungļos, un jāpaskatās, kur viņi virzās, kur viņiem vispār jāvirzās. Un dažreiz var gadīties tā, kad vadītājs uzkāp augstākajā kokā, skatās, kur ir jāvirzās, un tad viņam ir jābļauj nepareizie džungļi. Un uz ko tad atbild uz to tālāk menedžeri un darbinieki? Aiz ar muti, mēs virzamies uz priekšu, mums ir progress. Un bieži vien, jā, kad mēs varam darboties efektīvāk, mēs varam strādāt, izdarīt vairāk. Bet ja mēs esam neīstajos džungļos, ja mēs virzamies neīstajā virzienā, tad tas varbūt daudz neko mums nedod, ja mēs tur esam efektīvi. Jā. Un
Kas mums var palīdzēt, lai mēs saprastu ikdienā, lai mēs mums būtu vieglāk izvērtēt, ko darīt un ko nē? Tāds autors Stīvens Kovijs, viņš savā grāmatā Septiņi veiksmīgi cilvēku paradumi, viņš apraksta, kad ļoti vērtīgi katram cilvēkam ir veltīt laiku, paņemt laiku un uzrakstīt savu misiju. Kas ir tā cilvēka misija? Tāda dzīves misija, kas es esmu, ko es gribu darīt, ko es gribu savā ģimenē, kāds cilvēks es gribu, kas ir manas vērtības. Piemēram, ja tava vērtība ir iedrošināt cilvēkus, tad tu savas tās situācijas dzīvē arī vērtēsi pēc tā, vai tas, ko es tagad darīšu, ko es tagad gatavojos tur runāt vai darbiniekiem, vai organizēt kaut kādas lietas, vai tas būs iedrošinoši, vai tas būs paceļoši viņiem. Vai piemēram, varbūt tavā misijā ir, es gribu atstāt iespaidu bērnu dzīvēs. Ja tā ir tava misija, tad vai paskatoties uz tavu kalendāru, tev tur jābūt kaut kam tu velti tiem laiku bērniem, lai atstātu labu iespaidu uz viņiem. Vai ja tu varbūt tavu misiju, tu gribi būt labu stāstu stāstītājs, tad tev ir jāvelta laiks, lai dzirdētu to stāstu, lai viņus atcerētos un tālāk arī citiem stāstītu. Jā. Tas ir par to, kad sāc ar rezultāta vīziju. Pirms mēs kaut kur virzamies efektīvi, produktīvi, mums jāsaprot, kur virzīties un vai tas tie džungļi ir īstie džungļi. Tad vēl, tad, kad mēs jau zinām, jā, tas virziens pareizs, tās vērtības ir manas vērtības, mums tālāk ir jāizvērtē, ko tad darīt, kādas lietas darīt, kādas nedarīt. Un tajā pašā grāmatā, Septiņi ieradumi, Stīvens Kovijs stāsta par to, ka bieži vien mēs izvēlamies darīt svarīgo steidzamo. Mums ir kaut kāds lietas, viens kolēģis pienāk, tur ir zvans kaut kāds, ir steidzams ēpas. Mēs visu laiku darām svarīgās steidzamās lietas. Un tas, kas pazaudē to, kuram vajadzētu būt vislielākajam laikam pavadīt, tas svarīgais un nesteidzamais, kas bieži vien ir attiecības ģimenē, vai tas ir kaut kāda veselība, sportošana, ka mēs ļoti daudz upurējam svarīgo nesvarīgajam. Un tāpēc mums ir jāpiefiksē arī, lai mēs katru, kad mēs plānojam mūsu laiku, mūsu nedēļu, mūsu mēnesi, ka tur ir ietvertas tās svarīgās un nesteidzamās lietas, kuras it kā varētu atlikt, bet patiesībā, kuras vislielāko iespēju atstājas mūsu dzīvēm. Un, jā, viņš iesaka plānot mēnesi, jo citreiz ir grūti ieplānot kādus tur ģimenes pasākumus tagad šonedēļ nesenāk, bet jāskatās tādā lielākā skatījumā, ieplānot kādus pasākumus tur ar ģimeni vai ieplānot kādus pasākumus ar draugiem, kaut kādām svarīgām lietām, kas katram ir. Jā, un tad, kad mēs esam sapratuši vīziju, kur mēs virzamies, tad, kad mēs saprotam to, ka jā, mums ir jākoncentrēs arī uz svarīgajām, nesteidzamajām lietām, tad mēs tālāk varam domāt, kā izdarīt maksimāli produktīvi, kā mēs varam izdarīt maksimāli efektīvi lietas. Un mēs paskatīsimies vienu video, kur ir viens video, kas ir uzņemts pirms 38 gadiem. Un jau šobrīd mums sabiedrībā mēs jūtam, ka tehnoloģijas attīstās, informācijas paliek aizvien vairāk. Un mums visu laiku tāds spiediens izdarīt vairāk un vairāk un iesaistīties vairāk un vairāk lietās. Un bieži vien mēs arī tāpat kā tas Džons, ko mēs tagad redzēsim, esam arī līdzīgi viņam. Un jā, paskatīsimies kā ar skaņu. Okay, you just travel plans. I need to be in New York on Monday, LA on Tuesday, New York on Wednesday, LA on Thursday, New York on Friday. Got it? Got it. So you want to work here? What really makes you think you deserve a job here? Well, sir, I think I might fit. I'm good at figures and I have a sharp mind. Excellent. Can you start on Monday? Yes, sir. Absolutely. Without hesitation. Congratulations. Welcome aboard. Wonderful, wonderful, wonderful. And in conclusion, Jim, Bill, Bob, Call, Fred, Lowe, Dork, Ape, and Ted. Business is business. And as we all know, in order to get something done, you got to do something. In order to do something, you got to get to work. So let's get to work. Thank you for taking me. Peter, did a bang-up job. I'm putting you in charge of Pittsburgh. Pittsburgh. I know it's perfect, Peter. That's why I picked Pittsburgh. Pittsburgh's perfect. Peter, may I call you Pete? Call me Pete. Pete. Is Mr. Schnittler here to see you? I'll wait 15 seconds. Can you wait 15 seconds? I'll wait 15 seconds.
Congratulations on your deal in Denver, Dave. I'm putting you down to deal with Dallas. Don, is it a deal? Do we have a deal? It's a deal. I got a call coming in. Hi, Doc. Just tell the time. In this fast-moving, high-pressure, get-it-done-yesterday world, aren't you glad there's one company that can keep up with it all? You got a deal. Good. I'm putting you down to deal with Dick. Dick, what's the deal with the deal? Are we dealing? We're dealing. Dave, it's a deal with Don, Doc, Dick. Doc, it's a deal with Dave, Dick, and Dave. Don, it's a Doc with Dick, Dave, and Doug. Gotta go, Dave. Disconnecting. Gotta go, Dick. Disconnecting. Gotta go, Dan. Jā. Nu jā, jūs sapratāt tā domu. Vārdsakot, bieži arī mēs, mums ir zināms tas, ko mēs gribam izdarīt, mums liekas, man ir jādara vienkārši ātrāk, man ir jādara visas lietas, jāorganizē visas lietas, jāatbild e-pasti ātrāk, jāzvanās, un tad es izdarīšu vairāk. Bet vienā brīdī tik un tā mēs saprotam, kad mēs to nevaram. Tā putra ir pārāk liela, un viņu nevar tā vienkārši ar ātrumu paņemt un izdarīt. Un mums jādomā, kā darīt nevis smagāk un vairāk, bet kā darīt gudrāk. Un par to arī mēs tagad skatīsimies tādas dažas metodes, kā tad darīt lietas gudrāk. Un sāksim ar tādu vienkāršu metodi, kuru izdomāja itāļu programmētājs. Un viņš viņu nosauca pa Pomodoro metodi. Un tas nosaukums radās no tā, ka viņam bija tāds taimeris tomāta formā, un kā viņš strādāja, viņš uzgrieza taimeris 25 minūtēm, tad viņš strādāja savu to uzdevumu, tad viņam, kad taimeris noskanēja 25 minūtes, viņš uzgrieza 5 minūtes, 5 minūtes atpūtās, un tā viņš darīja 4 reizes tādi 4 25 minūšu cikli, un beigās pēc 4 cikliem 15 līdz 30 minūšu atpūta. Un tā viņš sevi varētu teikt motivēja vai mainīja savu domāšanu, ka viņam bija viegli izdarīt daudz vairāk un strādāt efektīvāk. Un tā ir tāda metoda, jā, īpaši tādiem lieliem darbiem, kas ir varbūt kaut kādi maģistra darbs jāpiespiežās un jāsēž, lai gan piespiest sevi nevis vienā lielā vilcienā, tagad es sēdēšu līdz man smadzenes atslēgsies, bet tādu sadalīt mazos taima laika gabalos, un tad tas ir iespējams. Tā, un galvenā metoda, kā mēs apskatīsim šodien, ir Getting Things Done metoda. To metodi pirmo reizi aprakstīja Davids Allens savā grāmatā Getting Things Done, un to viņš grāmatu uzrakstīja pēc tam, ka viņš jau bija 11 gadu strādājis kā konsultants un dažādos uzņēmumos tieši runāja, kā efektīvāk lietas darīt. Un tad viņš uzrakstīja to metodi. Varētu tagad izdalīt tos izdales materiālus, kas ir saprintēti. Tur būs uzzīmēta schēma, lai jums mēs runāsim tālāk, kā tieši darīt tās lietas. Un tajās pa to schēmu arī mēs runāsim, jā. Ko tā metode dod? Tā metode ir, tas galvenais mērķis ir atbrīvot prātu no visas liekās informācijas. Davida tā galvenā tēze, varētu teikt, ir, kad stresu mūsos rada tas, kad mums ir kaut kādas neskaidras lietas prātā, jautājumi, kas nav atbildēti. Un tad tie jautājumi mūsu galvās, viņi grozās uz riņķi un uz riņķi un uz riņķi. Tu viņu atceries, piemēram, tev ir jāsalbo ritenis. Tur ritenis. Un tu par to visu laiku domā, kaut tik es to neaizmirstu. Nē, man rītdien nedēļas nogalē jādabūt tas ritenis gatavs. Un tu visu laiku atceries par to, atceries. Un smadzenes, viņas varētu teikt, ir savā ziņā tā kā ir tā dumjā daļa smadzeņu, varētu teikt, kas tev atgādina par lietām tad, kad tev to pilnīgi nevajag. Viņas tev atgādina nevis tad, kad tu esi veikalā, kad tev vajag nopirkt spuldzīti, bet viņas tev atgādina par to spuldzīti, kad tev jānopērk, tad, kad tev galīgi nav nekādu iespēju to spuldzīti nopirkt. Un tā doma ir tāda, ka mūsu smadzenes ir galvenokārt domātas ideju ģenerēšanai, nevis informācijas uzglabāšanai. Un tā metoda ir domāta tam, lai atbrīvotu mūsu smadzenes no visas informācijas, lai tad tā varētu iestāties miers un smadzenes varētu izmantot to visu potenciālu, kas viņām ir. Viņas varētu izmantot ideju ģenerēšanai. Tā metoda palīdz
Tad, kad prāts ir pilnīgi mierīgs, tad varētu teikt, ka tu esi tiešām šeit, tagad, tava uzmanība ir pilnīgi tam cilvēkam, ar ko tu runā, vai tai problēmai, kas jārisina, un nav nekādu, kā tik es neaizmirsu, man bija kāda tikšanās vai nē, kas ir nākamais jādara, visādas citi 10 jautājumi, kas jārisina vakarā vai nelaikā, kas tikai traucē darīt to darbu, kas tev ir priekšā. Šī metoda samazina stresu, jo tas stress rodas no tā, kad ir visu laiku tāda neskaidrība, vai es kaut ko nekavēju, kas man ir nākamais, ir pārāk daudz tā sajūta, kad vienkārši lietu ir pārāk daudz un es nesaprotu citreiz, kam pat ķerties klāt. Tā metoda palīdz saprast, kas jādara tagad un kas ir pēc tam jādara, ka nav tāda putra. Tā metoda palīdz arī koncentrēties tieši uz to, kas ir jādara. Tāds labs salīdzinājums karatē meistariem ir tāds teiciens prāts kā ūdens. Un tā doma ir tāda, kad ir viņi, piemēram, koncentrējas tur uz kaut kādu to darbību, piemēram, ķieģeļu pāršķelšanu uz pusēm, tad tu pilnībā atbrīvo no visām domām savu prātu, tu pilnībā atslābini muskuli un pilnībā koncentrējas uz to lietu, kas tev ir jādara. Un tad, kad tu esi pilnīgi atslābinies, tad tu visvairāk vari tādu fokusētu darbību darīt. Un tas prāts kā ūdens, tas teiciens nāk no tā, kad esi tā kā ūdens, lai tavs prāts tā kā ūdens. Kā ūdens darbojas? Tad, kad mēs iemetam kaut kādu oli ūdenī, kā viņš rīkojas? Ūdens rīkojas pilnīgi atbilstoši. Viņš ir mierīgs, mēs iemetam akmeni, viņam ir kaut kāda reakcija, viņš viļņojas, un pēc tam viņš atkal kļūst mierīgs. Viņš reaģē pilnīgi atbilstoši situācijai. Vēl tāds labs salīdzinājums, kāpēc tā Getting Things Done metode ir ļoti vērtīga. Autors salīdzina ar datoru operatīvu atmiņu. Ja mums uz desktopa ir atvērti, nezinu, 10 logi, 20 dažādi logi, dažādas programmas, kas strādā, dators vienkārši sāk kļūt lēnāks. Un tāpat notiek ar mūsu prāti, ja mums ir atvērts dažādas programmas, tur ir tikšanās vakarā, man ir jāsarunā tur, ka man atvedīs vendenu ūdeni vai jāizsūta e-pasti tiem un tiem cilvēkiem, jāatbild WhatsAppā ziņām, tur vēl Messengeri vai citas lietas. Ja mums ir tik daudz to programmu atvērtas, tad vienkārši mūsu tā koncentrēšanās ļoti iet uz leju un tā produktivitāte iet uz leju. Tātad, kāda ir tā metode? Metode sastāv no 5 soļiem. Un pirmais solis ir, ka mums jānotver visas lietas, kas mums neliek prātu mierā, varētu teikt. Visi plānotie darbi, visas plānotās jautājumi neatrisinātie, visa informācija, kas mums liekas, kas mums ir noderīga. Tas ir tas augšā tajā schēmā, tur ir lietas uzrakstīts kā lietas. Un mums tas viss ir kaut kur jāsavāc vienā vietā. Tas var būt fiziska kaut kādā tādā atvilkanīte, kur mēs glabājam visādus rēķini, vēstules, kaut vai tenisa bumba, kas nozīmē, ka ir tenisa treniņš, vai kaut kādas citas lietas, visas lietas vienkārši satver vienā vietā. Vai arī, ja kaut vai tev ir kaut kāda ideja, neļauj viņai grozīties galvā vai pazust, ieraksti kaut vai audio formātā, tagad mums ir ļoti labas tehnoloģijas, viss ir iespējams vai ne audio, vai pierakstīt ātri, kaut kā tālāk skatīsimies, kur var pierakstīt. Jā, pirmais solis. Otrais solis ir precizē. Tā ir, varētu teikt, viena no lielākajām problēmām mums bieži. Mēs it kā esam satvēruši tās lietas, bet īsti nav skaidrs, kas tad ir nākamā darbība. Piemēram, mūsu tajā lietu tajā blāķī, piemēram, varētu būt vārdi mamma, banka. Bet nav īsti skaidrs lietas, kas jādara. Ko nozīmē tas vārds mamma? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mamma ir dzimšanas diena, ka tev ir jāizdomā, ko dāvināt, kurā datumā braukt uz mājām, kaut kādas lietas. Vai konkrēti saprast, kas ir tā darāmā lieta, kas ir
Jā, tas solis darāmais. Tad, kad mēs zinām, ka mēs esam precizējuši, kas ir nākamās darbības, tad mēs varam tālāk tās darbības organizēt jau pa nepieciešamajām vietām. Un tajā schēmā mēs redzam, skatīsimies tālāk, tie varētu būt kalendāri, darāmo lietu saraksti, tā var būt informācija, kas vienkārši jānoglabā, tā var būt vienkārši informācija, kas vispār nevajadzīga, kas jāizmet. Tad, kad mēs esam visu saorganizējuši, tad nākamais solis ir reizi nedēļā pārskatīt visus tos mūsu plānus, kaut kādas tieši darāmo lietu sarakstu katru dienu pārskatīt, kas mums ir jādara šajā dienā, kas notiek kalendārā, un jā, lai mums ir skaidrība, kas ir tas, kas jādara. Un piektais ir tieši jā, rīkojas, un tad, kad tev ir jau saorganizēts, kad tu redzi kalendārā, viss tev ir salikts, kas ir nākamās darbības, tad tu arī skaidri pēc, pat tad, ja tev nāk kaut kādi jauni piedāvājumi, tu pēc intuīcijas jau vari pateikt, tā ne, tagad mana prioritāte šis, vai šie ir atbilstošākie apstākļi un vieta un laiks, lai darītu tieši šo lietu. Tā, tieši paskatīsimies tagad to schēmu, kas jums priekšā. Tā. Jā, es varu kādu lapu, ir kāda lieka? Tā, reku. Tā. Tātad visas lietas. Lietas tie ir dažādi gan informācija, gan darāmie darbi un plāni, gan kaut kādi lieli projekti var būt jebkas. Viss ir jāsauc vienā vietā un nav noteikti tā visa savāktā informācija uzreiz. Tagad ienāk viņa uzreiz kaut kur tālāk jau jāsaorganizē un jāizsūta uz kalendāru vai darāmo lietu sarakstu. Viņa var tur stāvēt, gaidīt kaut vai nedēļas beigas, ja tas nav steidzami. Un tad pēc tam viņu var tālāk arī novirzīt uz īsto vietu. Bet galvenais, lai viņa ir savākta vienā vietā, lai viņa nepazūda. Tad jautājums, kas tas ir? Kas tas ir? Vai tā ir darāma lieta? Tā ir informācija? Un jā, tas jautājums, vai tas prasa rīcību? Tas ir viens no galvenajiem jautājumiem šajā schēmā. Vai tas prasa rīcību? Ja tas prasa rīcību, tad mēs virzīmies tālāk. Ja nē, tad tā ir informācija, un informācijai tālāk ir trīs vietas, kur viņu var. Viena ir izmest, otrā vieta ir inkubēt. Tā ir informācija, kas var noderēt pēc laika. Tas var būt pagaidām man neko nevajag rīkoties, bet ļoti iespējams pēc divām nedēļām man vajadzēs to informāciju izmantot un vajadzēs sākt rīkoties. Tas var būt... Jā, dažādas lietas. Vai arī tā var būt trešā informācija, kur tālāk, kad tā informācija neprasa neko arī rīkoties, protams, un viņu vienkārši jānoglabā kādā tādā referenču sistēmā, kad vajadzēs, vai tas ir kaut kāds līgums, vai tas ir kāds, nezinu, pateicības raksts vai kaut kas cits. Kāda vienkārši informācija, ko kādā brīdī tev var noderēt, tu viņu var izvilkt, vai tā ir laba grāmata, un kas tev var pēc tam būt derīga. Ja tā darbība prasa rīcību, tad mēs virzamies tālāk. Jāsaprot, vai tā darbība, vai viņa sastāv no vairākiem soļiem, vai to var nosaukt pa projektu jau. Šajā schēmā pa projektiem ir nosauktas darbība kaut kādas lietas, kas prasa vairākus soļus. Tas var būt pat kaut kāds maziņš projekts, novadīt bērnu nodarbību nedēļas nogalē vai apmainīt mašīnai riepas. Tur arī ir vairākas darbības, un tie var būt arī lieli projekti, kas ir pabeigt maģistra darbu vai atrast jaunu darbu un tā tālāk. Jā, ja tā ir liela darbība, tad mēs aizvirzam tālāk uz projektiem. Ja tā ir darbība maza, kad ir viena darbība, tikai visa lieta, tad mēs virzamies tālāk. Un tad ir pirmais tāds filtrs, izdari to. Ja tā darbība, ja to lietu var izdarīt ātrāk pa divām minūtēm, tad mēs viņu izdaram uzreiz. Mēs viņu negaidam un tālāk, nekur tālāk neaizsūtam, mēs viņu izdaram uzreiz. Ja viņa ir ilgāka pa divām minūtēm, tad mēs ejam cauri pie nākamā filtra, kas ir deleģēto. Jādomā, vai šo lietu mēs varam tālāk uzticēt citam, vai tas ir man jādara. Vai tā lieta ir piemērota man, vai manas atbildības ir iepriekš tās lietas.
Ja, tā, ja to lietu var deleģēt, tad mēs viņu aizsūtam, sazinamies ar konkrēto cilvēku, iedodam to lietu tam cilvēkam, un mēs atzīmējam savā gaidīt uz listē, kad tajā datumā es sazinājos to cilvēku, un tagad es, piemēram, tajā gaidīt uz listē, mēs ieliekam datumu, tajā datumā tas cilvēks apņēmās, ka viņš pēc nedēļas laikā, nezinu, izveidos risinājumu vai kādu plānu. Un tad mums ir tā gaidīt uz liste, kuru mēs nedēļas beigās apskatāmies, jā, tas cilvēks solīja nedēļas laikā izdarīt, tad pēc dažām dienām es viņam varu atgādināt, kad viņš solīja man atsūtīs kaut kādu konkrētu informāciju, lai es varu darīt tālāk savas lietas. Ja to informāciju nevar deleģēt, un tā ir tieši jādara jums pašiem, tad tā ir, un tā ir ilgāka pa divām minūtēm, tad mēs viņu noliekam, virzam tālāk. Virzam tālāk vai uz darāmo lietu sarakstiem, kas ir dažādas aplikācijas, kā Google Tasks, piemēram, ko mēs skatīsimies tālāk, vai arī tas ir kalendārs. Kalendārā mēs liekam lietas, kas ir tādas kāda konkrēta laika, kuras jāizdara konkrētā laikā, vai kuras jāizdara konkrētā laikā, vai arī kurām ir atgādinājums par kaut ko, ka tas notiks tieši tajā dienā. Un nākamo darbību sarakstu arī mēs dalām dažādos, varētu teikt, mapēs pēc dažādiem kritērijiem. Jā, paskatīsimies tagad konkrēti, šīs ir tās aplikācijas, ko es personīgi izmantoju, bet tās aplikācijas mūsdienās tik ļoti daudz, iPhone'iem un Mac'iem ir citas, daudz arī ir dažādi Evernote, ir Microsoft To-Do listi un Trello un citas. Bet paskatīsimies tagad tieši uz Google aplikācijām, jo es viņu sāku lietot tīri tāpēc, ka man likās, ka viņas labi sinhronizēsies visi savā starpā. Jā, tātad Gmail e-pasts, to iespējams, kad lielākā daļa no jums lieto. Tad ir Google kalendārs. Tad vēl viens princips, kas ļoti vērtīgs, es savā dzīvē esmu piedzīvojis, cik ļoti tas iespaido dzīvi, kad ir septītās dienas princips, varētu teikt, atpūtas diena, kas nāk no Bībeles, tāds princips, ko Dievs teica cilvēkiem, lai viņi septītajā dienā atpūšās, lai viņi atjauno attiecības, lai viņi atjauno savu saikni ar Dievu, lai tā tāda diena, kad mēs varam, var teikt, pa nedēļu mums ir dažādas lietas, mums ir tādas prasības no cilvēkiem, ir dažādas spiediens, mums bieži vien tas fokus, mēs sākam fokusēties uz nesvarīgām lietām, un tās svarīgās lietas, par ko mēs runājam, viņas tiek nobīdītas, nav tās svarīgas tur attiecības ar ģimeni vai kādas patiesas vērtības. Un tāpēc Dievs teica, ka ievēro septīto dienu atpūties, noregulē to savu fokusu tā, lai tu redzi lietas skaidrā gaismā. Un tādi labi no Bībeles arī pants, nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zemes smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Un tas ir tāds divi apsolījums, ko es arī piedzīvoju savā dzīvē. Ja man nebūtu sabata dienas, kas nestrādāju, kas atpūšos, tu man sen jau nervi būtu beigti, un es būtu jau sabeidz veselību pārstrādājis un tā tālāk. Tā ir ļoti vērtīga mācība arī no Bībeles. Tad vēl viens princips. 80% metode. Tas ir tāds princips, domāšanas princips, kas palīdz pret perfekcionismu un kas palīdz neatlikt lietas. Šis princips ļoti man arī palīdzējis nebūt tādam perfekcionistam, bet izdarīt maksimāli ātri 80%, jo tā metode stāsta, kad tad, kad mēs lietu izdarīsim, mēs atskatīsimies un novērtēsim viņu, kad tu to lietu esi izdarījis uz 80%. Jo tad, kad tu to īstenoji, to lietu, tu ieraudzīji, to var uzlabot, to var darīt savādāk. Un beigās, vienalga, cik daudz tu būsi pie tā strādājis, tu redzēsi, tās lietas visas varēja uzlabot, un tu būsi izdarījis to lietu uz 80%. Otrajā reizē, kad mēs to lietu darīsim, mēs jau zināsim tās visas, ko varēja uzlabot, ko varēja darīt savādāk, un mēs izdarīsim
80% no atlikušajiem 20%, kas būtu ar otro reizi, mēs jau sasniegsim 96%. Ar trešo reizi mēs jau sasniegsim vēl plus 80% no atlikušajiem, mēs jau sasniegsim 98%. Nu jā, 7,2. Jā, un tāpēc tā doma ir maksimāli ātri izdara 80% un virzies uz priekšu. Nemēģini uz tiem 100% spiest un gaidīt un vilcināties un vilcināties, jo tas neko tādu labu nedos. Protams, ir kaut kādas situācijas, jā, kad vajag ļoti maksimāli labi izdarīt lietas, piemēram, kaut kādas operācijas vai smalki ražošanas procesi, bet 80% gadījumu no dzīves pietiek ar 80%. Vienkārši tā lieta jāizdara, tas arī citi arī nenovērtēs pat to, ka tu būsi centies un tur izdarīs perfekti, vienkārši 80%. Un tā metoda arī stāsta par to, ka ja mēs gribam vairāk par tiem 80% uzreiz, tad izdarīt maksimāli ātri to savus 80% un deleģē citiem cilvēkiem, kuriem ir talanti un labākas spējas tajā sfērā, un viņi izdarīs 80% no atlikušā. Un ja mēs visu laiku centīsimies, tā prasīsim no citiem to perfekto 100% un no sevis, tad beigās tas, kas būs, mums būs tāds spiediens uz sevi, spiediens uz citiem, mums būs visu laiku tāds uztraukums, un mēs nevarēsim tik brīvi strādāt, jo mums visu laiku vajag 100%, un viss, kas nav 100%, ir neveiksme. Un tad mēs beigās būsim ar to visu stresu, ar to visu tādu pūlēšanos izdarīsim vēl daudz sliktāk, kā tad, ja mēs mērķies uz 80%, darbosimies brīvi, jā, 80 svaru, es sasniedzu un ātri eju uz priekšu, un tad mums ir tāda brīvība, varētu teikt. Un arī citiem nav tāds spiediens, ka tu no viņa noteikti gaidi 100%. Tā, un pēdējais, par ko es gribēju pieminēt, tas pats autors Stevens Covey's, viņš nākamajā grāmatā, 8. paradums, viņš stāsta par to, ka mums vajag savā dzīvē atrast to mūsu aicinājumu, to mūsu balsi. Viņš to stāsta tādu, kas ir tava balss šajā pasaulē. Un kā viņš to raksturo, kā viņš rāda, kā mēs varam atrast to savu balsi, ir pirmais saproti, kas ir tavi talanti, kas tev padodas, kas tev sanāk labāk, ko citi saka, kas tev padodas, kas ir tavas tās unikālās spējas. Tas ir viens aplis. Otrs aplis ir, kas tev patīk. Kas tev dod enerģiju, ka tu gribi celties no rīta un tu to varētu darīt gandrīz vai bez maksas. Kas ir tavs passion angliski? Tad trešā lieta ir, ka tu redzi pasaulē ir vajadzība pēc tā. Kad jā, cilvēkiem, gan vai tas būtu tirgus, vai tas būtu vienkārši sabiedrībā, ka tu redzi, jā, pēc tās lietas ir vajadzība. Un pēdējā lieta ir, ka to visu tev vada sirdsapziņa, ka sirdsapziņa saka, jā, tas ir tev jāizdara. Ja tu redzi, piemēram, tur kādiem cilvēkiem nabadzība vai, un sirdsapziņa saka, tev kaut kas jāmaina šajā lietā. Un tad tu ej un dari to. Un tev, ja tev ir arī spējas un tev tas patīk, tad tas ir tavs aicinājums. Un mums katram ir kaut kādas tās īpašie talanti, īpašās spējas, kas ir dotas tikai jums. Varētu teikt, ka pasaula gaida, tas ir jūsu, kas jums jādod pasaulē, kas ir tas jūsu īpašais, un nevajag to talantu, kā latvieši saka, norakt, bet vajag viņu izmantot pilnībā. Un lai nav tā, kad varbūt, jā, kad būs kāda diena, kad pie mums, kad ja mēs gulēsim uz nāves gulis, piemēram, varētu tā teikt, pie mums atnāk mūsu talanti un mūsu īpašās spējas un saka, kad mēs tikām doti tev, tikai tu varēji mūs atdzīvināt, tikai tu varēji mūsu to iedvest dzīvību mūsos, bet tagad mums būs jāiziet kopā ar tevi. Kad izmantosim tos talantus, atradīsim katrs to aicinājumu, jo tad, kad mēs atrodam to īsto aicinājumu, tad mēs spējam darboties tādu enerģiju kā neko. Un lai mums izdodas, jā, atrast to aicinājumu un darboties produktīvi un virzīties priekšu. Paldies!
Valdī. Paldies, Valdī, par veicību. Pāris ar jautājumiem. Tātad, pirms par jautājumu sāku runāt konkrēt, bija viens tāds interesants jautājums. Tu reklamēji tā kā Google daudz diezgan. Tu esi tā izvēlējies, ka Google ir tas pats labākais. Nē, nu, tās aplikācijas ir tik ļoti daudz. Un es zinu, nu, Google viņi jau droši nenogrims un nepazudīs tās aplikācijas. Jo visu laiku mainās, un tur viena pazūd, un tur pazūd kaut kāds aplikācija Google izmaz. Nu, kaut kā. Negribas eksperimentēt tur un saprast, ka jā, tas tomēr nav, tas nav, tas nav, zinu, viņi ir pārbaudījuši tās lietas. Bet nesaku, ka labākais, tur ir daudz arī citi, kur ir ļoti. Paldies. Tad ir tā divi jautājumi, kas tika uzdoti, tād varbūt provokatīvi nedaudz. Kā domā, tu pats esi produktīvs un cik stundas miega ir nepieciešams, kad būt pats produktīvāk? Nu, par sevi es varu teikt, ka es esmu produktīvāks. Kāds es biju pirms 50 gada, kad man bija tādas nedēļas, ka vienkārši es katru dienu kaut ko aizmirstu. Man zvanā cilvēks, jau man bija sarunāt tikšanās, bet es otrā Rīgas galā. Nākamajā dienā tas pats, un vēl nākamajā dienā kaut kas vēl arī aizmirst, un visu laiku kaut kas tiek aizmirst, tu saproti, ka nē, tā nevar turpināt. Un citās brīžos atkal pilnīga putra, kad tu nesaproti, no kurā galā ķerties klāt, un tāpēc nu, es saprotu, ka kaut kam ir jāmainās. Jābūt tā, lai tas viss ir ielicis kalendārā un tā darbotas. Nu, šobrīd seju uz eju un ir labāk. Nu, tā, tur jau nav gala tā ir produktivitāte, var kļūt labāk un labāk vienmēr. Par to miegu, es domāju, ka 8 stundas tas ir vislabākais. Un tas ir mērķis, nu, ja noslīd varbūt kādā dienā uz 7 stundām arī nekas nav. Varbūt šom sanāk tās 8 stundas? Nu, man bieži sanāk, bet viņas nav tik kvalitatīvas, jo miegs arī ir tāds dziļš miegs, ka tu aizmiedz un piecelies, un ir tāds, ka tu noguli 4 stundas, tad tu piecelies, vārties, nezinu, neizgulies, un tas pavisam savādāk. Tās stundas varbūt citreiz neko tik daudz nenosaka, un kā tas, cik tas dziļš tas miegs ir bijis. Un tāpēc arī bieži mums vajag jau vakarā, jau laicīgi atslēgties no darba lietām, lai... Nu, es to tā, es savu ievēroju, ka vienkārši it kā, nu, kas tad tur ir pastarādās tā vēlāk, bet tas prāts neapstājās vienkārši. Bet ir šāds jautājums. Vai nav tā, ka tomēr tas Google nekur nepazūd? Tas Google Keep saliek viss, paiet ļoti ilgs laiks visu tur salikt, un vai tā kā netērē pārāk daudz laika visu organizējot? Tev reāli paliek arī laiks darbu? Nu, ja mēs veltam to laiku plānojot un organizējot, tas nesaugļas. Nu, nekas nepazūd, ir iestājis lielāks miers. Un tas, es domāju, tā lielākā vērtība ir tas miers, kas ir tāds, viss ir kārtībā, man nav nekas jāpārdomā, es tagad varu koncentrēt šajā lietā, es zinu, ka viss man stāv un man ne par ko nav jāuztraucās. Tas palīdz miegam. Un, nu jā. Nu, tas ir laiks, jā, protams, un tur arī ir tāda mūsu paša disciplīna, kas ir jādara. Tad ir šāds jautājums par to Getting Things Done, ko tu pieminēji, cik reāli tad laika vajag, un vispār kā tev pašam iet ar to sistēmu, tu viņu pielieto ikdienā? Nu, es viņu sāku nesen izmantot. Bet, jā, tad, kad tā galvenā doma var arī netaisīt tur daudz ļoti dažādas listes, var uztaisīt nākamās darbības personīgā dzīvē, nākamās darbības darbā, piemēram. Un tā doma ir nelikt kaut kādas abstraktas lietas, bet kad katrā no tām projektiem vai kaut kādām lietām tu zini, kas ir nākamā darbība. Un tad regulāri apskatīt un atjaunināt to. Nu, tur ir jāiegulda, jā, laiks, bet tas atmaksāsies. Arī tā, bieži mums arī liekas, ka ja mums tā gribas radoši strādāt un tādu radošu haosu, un tā es jūtos, nu, ka es varu daudz izdomāt un radīt. Bet arī radošam haosam ir vajadzīga kārtība kaut kāda un tāda telpa, piemēram, ja mēs gribam
prāta vētru taisīt, tad arī labi, ja mums tā vide ir sakopta, mums ir tāfelē un flomasterī, ka mēs varam tad atbrīvoties un radīt kaut ko. Labi. Man šeit šis ļoti interesants jautājums. Vai tev ir sava rīta vai vakara rutīna, kas tevi sakārto padara gatavu? Man ir tāda rīta rutīna. Rīta rutīna, kas kaut kā to prātu sakārto. Varbūt vajadzētu arī vakara rutīnu lielāku uztaisīt. Viņš arī nomierinās kādu. Bet tā rīta rutīna, tas, kas ir rīta rutīnā, ir no rīta pieceļos, duša. Tad es pielūdzu divu, tad pāri brokastis, palasu kaut ko. Un tad es esmu gaidu, tad es tikai varu vaļā kaut kāds ēpastis vai kaut kādas citas lietas, kas tālāk jau, jo vienkārši, ja mēs sākam strādāt, tas ir neapstājumais, nu tas ir to grūti apstādināt, pēc tam vairs to esi ārā no rutīnas un grūti kaut ko varbūt garīt vai kaut ko tādu palasīt. Labi. Tad ir šāds jautājums. Ko tu dari, kad tev prasa trīs vai pat vairāk lietas vienlaicīgi dažādi cilvēki, un termiņš ir tāpat diena vai vakardiena? Tā jau mums visiem gadās, kad cilvēki grib no mums, un mēs prasam, kad tu gribi, lai mēs to izdaram, un vakar es to gribu. Tā mums bieži gadās, un jāizvērtē pēc prioritātes. Jāizvērtē prioritātes, un tāpēc arī tā Getting Things Done programma ir tik ļoti laba, kad mēs varam paskatīties, man vēl tas, un es uzreiz varu izvērtēt. Bet ja mums tas izstāv galvā, tad bieži mēs aizmirstam kaut kādas lietas, un it kā mēs pasakam cilvēkam, jā, es varu šodien tevi vakarā tikties, bet mēs esam aizmirsuši kaut kādas lietas, laikam patiesībā, ja mēs atcerētos, tad mēs teiktu viņam nē, jo man tā nav, es nevaru, man tā nav prioritāte. Nu, ja trīs cilvēki vienlaicīgi, tad jāizvērtē, kas ir tas sāpīgākais, kas var notikt, vai labākais, kas var notikt. Tā. Man nav varbūt atbildes tāds konkrēti, kā uzreiz pateikt, kurš no trījiem ir labākais. Labi. Tad ir šāds jautājums. Vai cilvēki bez Dieva nevar būt produktīvi? Var. Var, bet ar Dievu produktīvāk. Un, Dievs dod mieru, un tas miers ir tāds, kas ir ļoti vajadzīgs produktivitātei. Cilvēks var pilnībā izmantot savas spējas un tādu un virzīties priekšu ar lielu spēku. Tas ir tāds. Dievs arī caur lūkšanām un lasīšanu, viņš arī vada citreiz palīdz saprast, kas tev ir jādara un kas tev nav jādara. Un tas tādā lielā dzīves skatījumā, tā īstā produktivitāte arī tas ir, kad mēs varam izvēlēties darīt to, kas patiešām mūsu dzīvēm ir svarīgi. Labi. Mums sanāk laiks. Vēl vienam jautājumam es skatos, tas tiešām kā no papildījums raka sāka vietu jautājumu, bet, nu, diemžēl visi nepaspēsim. Tad tas jautājums, kas arī bija sabalsots ar trīs balsīm, kā atklāt savus talants? Vai tev ir kāds ieteikums? Vajag eksperimentēt. Vajag nebaidīties, kļūdīties. Jo tās būtībā cilvēks, kas mācās no kļūdām, viņš nekad nekļūdās. Viņš tikai mācās, un viņš tikai varētu teikt, ka kļūdas ir kā pakāpieni uz panākumiem. Jā, kļūdas ir panākumi progresā. Man ļoti patīk tāds Thomas Edisons teica, es neesmu kļūdies, es tikai atradu 10 000 veidu, kas nestrādā. Viņš vienkārši mēģina, tas nestrādā, šitas strādā, un beigās viņš strādā, bet bieži vien mums gribas visu perfektu, un kā tik es tur nekļūdīšos, man tur nesanāks, vajag mēģināt un kļūdīties. Un otra lieta, ko es domāju, ka vajag jautāt draugiem, nu, arī, ja jūs esat draugi kādam, jūs sakat, o, tev tas labi sanāk, es redzu, ka tev tas ir tavs, tu esi īstajā vietā, un iedot citiem cilvēkiem arī to, kad, lai viņi redz, kas ir tās viņu lietas. Tādu novērtējumu. Jā, bet vajag runāt arī prasīt draugiem, ko tu domā par to, kā es tur dziedāju tajā reizē. Draugi pateiks, nu tādi tuvē draugi, vai ko tev vajag darīt un ko tev nevajag darīt.
tā. Nu, tur arī jābūt arī kaut kādam priekam un piepildījumam, protams, jā, tas talentos. Labi, paldies. Jā, tad ar jautājumiem esam arī noslēguši. Liels paldies, Valdi. Es domāju, ka tiešām paldies.